Nobeigumā piedāvāju paskatīties arī uz stāsta rakstīšanu kā ceļojumu. Un tas ir rakstnieka ceļojums. Ja sākumā tā ikdienas situācija, kurā autors atrodās, šis te status quo, kāda ir šī lietu kārtība, ir ikdiena, līdz brīdim, kad rakstniekam rodas šis te izaicinājums, vēlme uzrakstīt grāmatu. Nu, un tad jau rakstnieks dodas tālāk šajā te varoņa ceļojumā, sastop skolotāju, sāk apgūt rakstniecības pamatus, kā jāstāsta, kā jāraksta stāsti, sāk apgūt dažādus materiālus, sāk pētīt dažādus materiālus, citiem vārdiem sāk uzkrāt šīs tas zināšanas, sāk iegūt instrumentus, rīkus, kā tālāk risināt šo situāciju. Nu, tie izaicinājumi, kas rakstnieka ceļā gadās, viņam ejot cauri šim te varoņa ceļojumam, ir gan prokrastinācija, gan slinkums, gan tas, ka nav laika, gan tas, ka nolaižas rokas, gan tas, ka šis te mērķis uzrakstīt savu tekstu, uzrakstīt savu stāstu, tas šķiet tik grūts, izaicinājuma pilns, nereāls, neiespējamā misija. Taču gala beigās, kad rakstnieks turpina virzīties pa šo te savu rakstnieku varoņu ceļojumu un uzraksta šo te grāmatu, viņš patiešām ir pārveidojies un kļuvis par citu cilvēku, un atgriežas ierastajā vidē jau kā autors un var turpināt savu mierīgo dzīvi līdz brīdim, kad tam rodas ideja jau nākamajam tekstam, ko viņš vēlas uzrakstīt. To arī novēlu jūsu rakstnieka ceļojumā nonākt līdz šī ceļojuma gala punktam, kas vainagojas ar jūsu stāsta uzrakstīšanu. Veiksmi!